Lai gadījums kļūtu par notikumu, tāds ir nosaukums kādai izrādei, uz kuru jau rīt varat doties arī jūs. Neparasti ir tas, ka izrāde nenotiks teātrī. Tā notiks izstāžu zālē un konkrēti Rīgas mākslas telpā. Vecrīgā pabija kolēģe Jolanta Muižniece. Kam ir jānotiek, lai mākslas darbs no mākslas gadījuma kļūtu par mākslas notikumu? Atbildi uz šo jautājumu meklē īpaša izrāde, kurai scenogrāfija veido 1 miljonu vērti laikmetīgās mākslas darbi. Rīgas mākslas telpā skatām 30 darbu kolekciju, ko topošiem laikmetīgās mākslas muzejam iegādājusies ABLV banka. Tagad izstādē pievienosies 5 režisoru izrāde. Katrs no viņiem nāk ar savu stāstu par mākslu. Tajos ir iespēja redzēt mūziķi, dejotāju, mākslas kritiķi un arī Lelli. Arvīd Donkul, kur jūs lūdzu strādājat? Es, meitiņi, dažādos muzejos sēdēju uz krēsla, skatījos, lai nepiedurās ar pirkstiem pie mākslas, ja? Jo māksla, viņi ir jāskatās ar acīm. Man liekas, ka tas ikvienam jaunietim vai bērnam kaut kādā zināmā vecumā, tieši tā kā Arvīd Donkuls teica, nākas saskarties ar kādu tad bargāku kungu vai kundzi, vai tā ir skolotāja, vai arī kāds muzeja darbinieks. Nu, ja. Neviena speciāli radīta Lelle, iestudēta runas performance vai deja, bet arī oriģināls skaņdarbs ir šīs izrādes jaunieguvums. Tas, ko es darīšu, tas prasa ļoti lielu piepūli, nekā parasti. Tas, lai paliek noslēpums, kāpēc, bet kārtīgi darba tūzne, ja, bet ticiet man, tas to vērts ir. Ja. Mēs neesam parasti brīdī klāt māksliniekam, kad viņš rada darbu. Un mēs nezinām, ir tulznas, nav tulznas, mokās, nemokās. Un tā ideja tieši parādīt to otru pusi. Tas ir akurāt tas gadījums, ja? Kas kļūst par notikumu, kad skatītājs, kurš nemāk ne gleznot, ne dejot, ne dziedāt, ne spēlēt marimbu, tajā piedalās un ir šajā notikumā iekšā.